ļoti vienkārši notiek. No sākuma mēs paceļam roku tā, it kā gribētu atbildēt. Jā. Pēc tam mūs neviens neredz, mēs paceļam otru roku. Tad mēs pasniedzamies uz pirksgaliem. Jā. Un tad mēs viegli noliecamies un uz otru pusi. Un tagad vecākiem cilvēkiem viss krakšķ, ja? Es vienkārši pēc sevis spriežu. Aha, un tagad uz priekšu tāpat. Līdz lejai. Sasniedzam zemi. Dibens gaisa, turamies, turamies! Aha, jums ļoti labi sanāk, dāmas. Jā, un tagad apakaļ. Līdz zemē nevar, ja? Vēderi izgāžam kārtīgu vēderu. Tiklītiņām pašūpojamies pirksgalos. Tā lai dzird, cik kuram nauda kabatā ir. Prieks jūs redzēt tādā kuplā pulkā šajā tiešām unikālajā pasākumā, unikālajā vietā, jo īsti kārķainieši jau zin, un tagad viesiem pateikšu, ka kārķi tas ir arī Eiropas centrs. Un lēnā garā kārķi uz to centru arī iet, vai ne? Sveiciens no Latvijas biškopiem, lai jums čakla, saulaina un ražana šī diena. Paldies! Paldies tiem cilvēkiem! Šo pasākumu organizē, tas ir Sandra, Pēters un visa viņa komanda, jo man liekas, es gribu novēlēt kaut vairāk Latvijā laukos pašvaldībās būt tik enerģiski un aktīvi cilvēki, kuriem pateicoties šāds pasākums var notikt. Mēs domājam, ka visjaukākā vasara būs tieši šeit, jo šeit vienmēr ir viss sakopts un mums ir prieks, ka mēs ar kādu rociņu esam pielikuši kādam darbiņam. Visiem mums šodien jauku dienu!
Jūs neatradīsieties uz kādā. Es jāņi tā atpinčīju. Viņš ir tādi kāpuriņi. Sprakšķi kāpuriņi. Tas pielušais tie viņi bērni. Tur raibiņu kāpuriņš. Smuks ļoti. Viņš ir iesprostot. Jātnēc viņš barojas ar kukaiņu kāpuriem. Viņa kāpuri ēd citus. Pļavas ķirzaciņu. Var paskatīties šitā. Un vēl visādi odi, zirneklīši un skudriņas mums te pilns ir. Redz, viņi tās skaidrinas ir tīrījuši ārā. Un tur kaut kur iekšā dziļumā kaut kas dzīvo. Tas nozīmē, ka tur ir bite dzīvo iekšā. Ir bite savākusi ēdamo, iedējolu, un tur kāpurs dzīvo. Un tad, kad kāpurs pārvērš pa biti, tad viņš izgrauš šito ārā. Mēs, kas dzīvo sūniņās, un mēs tad paņemam sūniņas un pakartam. Ja? Es uz tādu augstnes sietu uzlīt. Tā, tas pēc kukaiņš jau. Viņas ārā. To, kas tur dzīvo iekšā. Skudriņas vēl visādi, ja paskatās, te viss kustās. Visādi sīki dzīvnieci. Visgādi sīku viņi dzīvo. Knep var redzēt viņas. Mēs redzējām baigās kolambolus. Tā mēs svinām 1. maiju. Jā. Thank you.
sapratu. Nice, yeah. No more stage this me. Bye, mama.